Sākusies jaunā Baltijas handbolīgas sezona. Šoreiz tajā cīnīsies 7 klubi, pa diviem no Latvijas, Igaunijas un Lietuvas, kā arī viena Somijas komanda. Tieši ar Somijas komandu Rihemainu Koks cīņu aizvadīja mūsu valsts čempioni LSPA handbolisti. Spēles pirmajā daļā izvērtās puslīdz līdzīga cīņa. Tiesa vadībā lielākoties bija viesi. Puslaik viņi noslēdz ar 3 vārtu pārsvaru. Pēc pārtraukuma studenti visiem spēkiem centās Somijas komandu panākt, taču tas neizdevās. Pat vairāk, kamēr studenti nesekmīgi apdraudēja pretinieka cietoksni, Rihemain spēlētāji to palielināja. Jo tuvāk nāc cīņas beigas, jo skaidrāks jūt, ka šoreiz LSPA būs jācieš pamatīgs zaudējums. Tā arī notika, un uzvara ar 29-27 tika viesiem. Latvijas kluba rindās ar 5 gūtajiem vārtiem rezultatīvākais bija Andis Ērmanis.